Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā daudz soctīku lietotāji ir sašutuši, ka palīdzības centrs bēgļiem no Ukrainas Rīgas kongresa namā brīvdienās nestrādā. Rīgas pašvaldības policija skaidro, ka informācija par centra darba laikiem ir pieejama pašvaldības mājaslapā un soctīkos. Informācija ir izvietota arī uz kongresa nama durvīm. Visi sociālajie pakalpojumi, tas, kas saistīts ar vīzām, dokumentu noformēšanu pakalpojumu, mums klasiski Latvijā bija darba diena, darba laika pakalpojumi. Tāpēc arī bija pieņems lēmums, ka centrs strādās darba dienās darba laikā. Savukārt tādi neatliekamie pakalpojumi kā izmitināšana, ēdināšana un primārā sociālā palīdzība, tas viss darbojas 24/7. Lai primāros pakalpojumus saņemt arī brīvdienās, Ukrainas iedzīvotāji aicināt zvanīt uz vienoto valsts palīdzības tālruni 273 80 3 80.